18. martā Daugavpils domas ārkārtas sēdē vienbalsīgi tika akceptēts cietokšņa dārza arhitektoniski mākslinieciskās inventarizācijas un kultūrvēsturiskās izpētes projekts. No pašvaldības puses šiem mērķiem būs nepieciešams minimāls līdzfinansējums, jo izdevumu lielāko daļu sēc valsts kultūra kapitāla fonds. Šīs zaļās zonas izpētes darbi varēs sākties aprīlī un pabeigtos vajadzēs līdz šī gada oktobrim. Cietokšņa komandanta dārzs tika veidots 19. gadsimta otrajā pusē cietokšņa bijušā parādes laukuma vietā, kur vēlāk parādījās arī zālājs un strūklaka. Laika gaitā tas ir piedzīvojis lielas pārmaiņas, un šodien cietokšņi un arī citi Daugavpils iedzīvotāji regulāri vēršas pilsētas domē ar lūgumiem veikt darbus dārza izskatu uzlabošanai. Lai gan tas tiek uzturēts tīrībā, šeit ir nepieciešams ne tikai izpētīt kopējo ainavu un kokus, bet arī padomāt par objektu atjaunošanu parka perimetrā. Atbildīgie speciālisti uzsver, ka cietokšņa dārzā nav paredzēta nekāda masveida izciršana. Gluži pretēji, pašvaldība plāno saglabāt kokus, iestādīt jaunas stādus alejās un izcirst tikai slimus un bīstamus stumbrus. Cietokšņa vēsturiskā dārza restaurācija jābūt īpaši pieejai, jo tā atšķirās no mūsdienu kaut kādas zaļas zonas, jeb jaunā parka izveidus. Ja? Jo, piemēram, pa dārza perimetru stādītas liepas ir vairāk nekā 120 gadu vecas. Bet apkārt centrālajiem laukumam, piemēram, augošas zirka kastaņas, ir tika stādītas vēl pirms otrā pasaules kara. Līdz ar to šie koki, protams, nekādi gadījumā nav likvidējami. Tiešām mēs runājam par restaurācijas būvprojektu ar īpaši rūpīgu pieju šai cietokšņa zaļajai zonai. Dārza inventarizācija sekos tehniskās dokumentācijas izstrādes zaļās zonas visaptverošai atjaunošanai. Šis plāns var ietvert ne tikai vecā asfalta seguma noņemšanu, bet arī vairāk nekā 100 gadus senās strūklakas un elegantas, bet ilgi nekoptas koka lapenas restaurāciju, vecā žoga demontāžu un virkni citu pārveidojumu. Ir jābūt arī atjaunotam gan piemineklim strūklakai, kas tika uzbūvēts 1912. Gadā dārza centrā, ir jākonstatē, vai gadījumā nav kaut kādas vēsturiskas komunikācijas, vēsturiskas caurules tur apakšā. Atsevišķi šai sadaļai, protams, ir jābūt veltītai koka lapenes restaurācija, kas tika uzstelta vēl 19. Gadsimta beigās. Ir jāsaprot, kas tur ir palicis līdz mūsdienam vēsturisks. Jā. Protams, ir jādomā, vai, piemēram, nevajadzētu uzbūvēt jaunu kaut kādu, piemēram, paviljonu vasaras kafēnīci, jo šī teritorija ir ļoti pieprasīta no cietokšņa apmeklētāju, no cietokšņa iedzīvotāju puses. Restaurācijas rezultātā Daugavpils cietoksnī parādīsies vēl viena skaista vieta atpūtai, bet siltajā sezonā šeit varēs rīkot interesantus pasākumus. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.